Re! Viss ēters ir te! Dailes spožums, kā dēvē Dailes teatra lielajā vestibilā izvietoto kostīmu izstādi, simboliski tik piedzīvots arī spēlmeņu naktī. 5 balvas Dailes teatrim un Grand Prix par smīļu visai komandai. Izrādes kostīmu māksliniece Ilze Vītoliņa. Tas spožums kaut vai tik vienkārši, ka, piemēram, ejot garām teātrim, gribas redzēt, ka tur iekšā kaut kas mirdz, ka tur ir dzīvība, gaisma un tā kā mazliet tā kā uzaicināt. Skatuves spožumu vēlreiz piedzīvoja izstādes kostīmas no izrādes Mana jautrā atraitne. To 1998. Gadā vilka Ieva Akuratere. Šoreiz spēlmeņu naktī Jāne Jacuka. Tās gan ir retas reizes, kad kostīms uz skatuves atgriežas vēlreiz. Tāpēc izstāde atsauc atmiņā unikālos iestudējumus. Es varu strādāt ar visdažādākajiem režisoriem, visdažādākajos žanros. Un ļoti bieži tas rokraksts vairāk ir kaut kādā attieksmē pret darbu, nevis tieši vizuālajā. Ilze Vītoliņa aizrauj vērienīgu projektu un trakas idejas. Reizī Kalniņa Kaligulā bija gatava nest smagu kostīmu un pusminūtes laikā sarkano nomainīt uz zilotēm. Iespaidojoties no Āfrikas kultūras, es izdomāju Kaligulas kostīmus, un tas ārprāts, kas tur ir iekšā, ne tikai šajos divos, bet varbūt kādreiz mēs izliksim visus Kaligulas kostīmus, kas būtu milzīga atsevišķa izstāde, tie motīvi ir no turienes. Melnais samts ar izšķoto čūsku bija mugurā Dainim Grūbe, izrādē Madame Butterfly. Augsto papēžu nebija, bet kleita ir īpaši darināta, izceļot slaidumu un it kā vizuāli vēl pagarinot Daini. Tas ir roku darināts izšuvums tādā pūķa veidā. Jā, un tā ir viena no Song Li Ling kleitām. Kostīmu mākslinieka neredzamais darbs atklājas galerijā izstabe, izstādē pavasaris. Ilzes Vītoliņas akvarelī gleznotās skices ir stāsts par nākamo pirmizrādi Dailes teatrī janvārī. Igauņa rakstnieka Oskara Luca pavasari. Man ļoti patīk zīmēt, un es domāju, ka pēc gan es nevaru vairāk enerģijas ielikt tieši tajā zīmēšanas procesā, jo patiesībā, ja lai kostīmu šūtu, jau seja nav vajadzīga. Bet man pašai ir interesanti to darīt. Līdzīgi kā mēs lasām, katram no mums šis stāsts ir acu priekšā, un tad arī tas ir tas, ko Ilze parāda savās skicēs teātra kostīmiem, šo te tēlu, kādu viņi iztālējas un kādu viņi redz. Dailes spožumu var aplūkot izrāžu apmeklētāji, bet Ilzes Vītoliņas personāla izstāde pavasars ikviens. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.